Valsts mākslas centra Rītums ģimeņu folkloras kopu Bereņģēku un tās vadītāju Violeta Nikolājeko. Par sevi kolektīvs saka šādi: mēs visi esam dažādi un mūsu senči ir no dažādām pasaules malām, bet mūs apvieno tradicionālās kultūras vērtības, un mums ir pienākums tās atbildīgi saglabāt un attīstīt un nodot tālāk mūsu bērniem. Labdien! Mēs šodien parādīsim Smolenskas apgabala tradīciju, kas ir saistīts ar krustabām. Krustabas svinēja 3 dienas. Pirmā diena Kristīni krustabas, otrā diena Miļini. Ar šo vārdu apzīmēja svētkus, kurai varēja cilvēki iedzert. Līdz ar to bieži vien šo nosaukumu var dzirdēt arī citās godos un svētkos. Un trešā diena, kurai Miļini. Šis vārds nozīmē un apzīmē tieši mīlestību, kas tika ēst Kristabās. Mēs runāsim par otro dienu, tātad Miļini. Kā visākās, no visām malām, no ciemata malām gāja viesi uz māju, kur piedzima bērns. Gāja vairākos vilcienos ar dziesmām, sarunām, protams, ar dāvanām un mīlestību, jo vajadzēja visiem apdāvināt sievu, kura palīdzēja piedzimt bērnam, to sauca Baka. Tad nāca pie Bakas, dziedāja goda dziesmas, dāvināja dāvanas, protams, godāja arī kūmus, krustmāti un krustēvu, jau pie galda viņam dziedāja jaukas dziesmas, lejot pirmo kausi. Un, tā kā, lai varētu jau visiem iedzert, jo pirmie vajadzēja viņiem to izdarīt. Uz Miļiniem nāca arī bērni, viņi sita ar nūjām, tracināja un biedēja Baku un kūmus un pieprasīja putru un pankūkas un teica, ja nedosiet putru, mēs māju apgāzīsim, bērnu sadaudzīsim. Šī tradīcija ir ļoti līdzīga vecāku tradīcijām, kad bērni, jaunieši nāk no vienas sētas uz otru un ar dejām un rotaļām tā kā pieprasa saimniekiem to mīlestību. Pētot Smolenskas apgabala šo tradīciju, mēs atradām dziesmas Uitām na garie, tur kalnā ierakstu, audio ierakstu. Dziesmā ir Smolenskas apgabala dziedājums, bet sižets ir līdzīgs kā viszināmāja ukraiņu dziesmai Uitām na garie. Protams, arī dejoja, bet dejas bija parastās, bez īpašiem deju soļiem un kaut kādiem rakstiem. Ko vēl vēlos piebilst? Pētot šo tradīciju, mēs sapratām, ka tieši Smolenskas apgabals tas ir tas reģions, kur vēl tiek saglabāta tautas dziesmu arhaiskums. Un šī dziedāšana var tā kā raksturot kā monotonu. Dziedātāju balss dažreiz tā kā skan skārvi. Ir arī dialekts, tā frikatīvā he, un patskanis I un O reizē tiek izrunāts kā I. Vēl jūs dzirdēsiet nelielas atmiņas no Kristabām, no teicējas vienas kurāturas. Mēs tieši balstījāmies vairāk uz viņu ierakstiem, kad pētījām šo tradīciju. Tad sākam! Хороша
умрет некрещеный. В доме родильницы праздник, с самого утра гости к ней идут. Соседи в ответке с блинами приходят. Стол накрыт праздничный. На столе обязательно блины да каша, а с собой пиво варили. Водочкой да наливочкой тоже угощали. Во главе стола куску моют сидят. Ну и, конечно, надо всех детей на деревне на блины созывать. Бывало, что бежишь по деревне. Ой, Марфа моя родила, бежи кашу есть. Вот так-то мы, хмелины Кристины, и праздновали. Ой, доля молодца, не изготовлена шевелится, погуляй, мой муж, шуняне, погуляй, воды, шуняне, погуляй за гряду, кума скоро отвязу, погуляй, мой муж, шуняне, погуляй, воды, шуняне. А у печи малайца не зажжена червица, погуляй, мой кумуша, уняне, погуляй, гором на уняне, погуляй за гряду, куму скоро отвязу, погуляй, мой кумуша, уняне, погуляй, гором на уняне. А у печи малайца есть башона червица, погуляй, бабуся, уняне, погуляй, ловлетью на уняне, погуляй за гряду, бабу скоро отвязу, погуляй, мой бабуся, уняне, погуляй, ловлетью на уняне. Ой, да будь она здорова. И детеночек крепок, силен, а рост большой да мудрый. О, чтобы здоровым был, чтобы великим рос, чтобы счастье совсем принес. Пришла к ней, чтоб здорова была, чтоб детеночек здоровый был, крепкий рос, счастливым был. Да, чтоб рос молодец, такой как отец. Ой, миленький ребенок, будь здоров, расти большой, счастливый будь, никогда не болей, не знай лекарей, ну, в общем, здоровым бывай. Ой,